Re, viss ēters ir te! Baiba Bicēna ir vaidzirdīga no bērnības. Dzirde meitene zaudēja pakāpeniski, un līdz ar to Baibai nav izteikta runas traucējumu. Meitenei ļoti patika mūzika, un par to, ka kaut kas nav labi ar dzirdi, Baiba konstatēja vien vērojot, kā pašai šķita mēma kora uzstāšanos televīzijā. Šobrīd Baiba aktīvi darbojas Latvijas vaidzirdīgo atbalsta asociācijā sadzirdi.lv. Aicinājumu apmeklēt koncertu izrādi Spāņu vakari La Zarzuela VF Kultūras pilī Baiba uzņēma ar prieku, jo pandēmijas dēļ šī bija pirmā iespēja pēc ilgāka laika atkal sadzirdēt mūziku klātienē. Koncerta izrādes Spāņu vakari La Zarzuela centrā līdz šim Latvijā mazāk zināms par eklektisku dēvēt spāņu operetes žanrs, kas kļuva populārs tikai 19. Gadsimta otrajā pusē. Spānijai raksturīgās, bet mums bieži vien līdz galam neizprastās mīles un sadzīves kaislības, uzvedumā izdzīvoja soprāns Ante Jankovska, tenors Mihails Čulpājevs, kā arī vadošie Latvijas nacionālā baleta solisti. Bija tas ziedu laiks Zarzuelē, kas bija pagājušais gadsimts, Un tad viņa pazuda, tā kā, teiksim, ienākot filmu mūzikai un mūzikla žanram, viņa pazuda no skatuvēm un kaut kādā veidā viņa palika tikai un vienīgi tajā vietā, kur Spānija, kur ir tieši spāniski runājoši cilvēki. Spāņu kaislības mūzikā patika arī Baibai Bicēnai. Tomēr, lai pilnībā izbaudītu koncertu uzvedumu un izprastu tā saturu, Baiba atzina, ka būtu nepieciešama titrēšanas iekārta. Atvēr tekstu gandrīz nemaz nesapratu. Šajā gadījumā ir labi, ja ir iepriekš ir iespēja izlasīt libretu. Tā kā, piemēram, ir operā un baletā, vai arī ir subtitri. Es mīlu vairāk tādus melodiskus koncertus, kur ir daudz mūzikas, daudz dēļu. Nu, ar to dziedāšanu ir tā, ka, ja mūzika, ja ir operdziedātājs, ka viņš uzņem augšējos toņus, tad es ar dzirdes aparātiem āžu blēšanu dzirdu. Jūs, es redzēju, mainījāt dzirdes aparātus. Es mēģināju citā režīmā ieslēgt, bet tas attiecās tikai faktiski uz operu dziedāšanu. Operu es labāk klausītos par radio. Kopumā vērtējot Latvijas kultūras dzīves piedāvājumu vaidzirdīgajiem, Baiba Bicēna atzina, ka liela nozīme ir telpu akustikai. Tādēļ ļoti cer sagaidīt labu akustisko koncertzāli Rīgā. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.